Re, viss ēters ir te! Ekonomikas ministra iesniegusi valdībā tirgus izpētes ziņojumu par sašķidrinātās dabasgāzes termināļa iespējamo izbūvi Latvijā. Taču pagaidām publiski pieejamās ziņas par termināļa potenciāliem attīstītājiem un prasībām ir visai skopas. Zināms, ka tirgus izpētes laikā ir saņemti 3 piedāvājumi, katram no tiem esot priekšrocības un trūkumi. Un turpinīja Koziņas. Starptautiskā sašķidrinātās dabasgāzes termināļa projekta tirgus izpēte ir noslēgusies. Ekonomikas ministri informē, ka ir saņemta 3 piedāvājumi. Ziņojums par to ir iesniegts valdībai. Pagaidām gan ministri uz jautājumiem par pretendentiem un viņu konkrētajiem piedāvājumiem atbildīs vairīgi. Es droši vien neskaršu laikam pa priekšu, lai vispirms valdība izskata, pasaka savu viedokli, un tad droši vien rezultāts arī atklās vai no premjeras vai no ministra. Tad jau pēc diskusijas valdībā droši vien būs lielāka skaidrība. Šveicāns apliecināja, ka izpētes laikā tika izvērtēti katra piedāvājuma priekšrocības, trūkumi un riski. Viens no šādiem potenciālajiem riskiem ir situācija, ja kāds no investoriem pieprasītu no valsts noteiktas garantijas, piemēram par konkrēta gāzes apjomu iepirkumu. Uz to Latvijas radio raidījumā Krustpunktā norādīja ekonomikas ministre Ilze Indriksone. Ja manuprāt, šāds arī termināls labi var ilgtermiņā strādāt un pelnīt un neprasīt nekādas papildus ieguldījumus, nu garantijas neizmanto. Tad, ja mēs esam kopīgā gāzes tirgu un kopīgi neizmantojam Krievijas gāzi, tad tas ir reāli. Bet līdz ko mēs dosim garantijas, bet kāda no mūsu, kā saka, tirgu vienotā esošajām valstīm atvers savas, kā saka, sadarbības iespējas atjaunos ar Krieviju, pieņemsim, tad tas jau uzreiz ieslēgsies valsts garantijās un tas nebūtu. Pieņemam. Pagaidām gan arī viņa nevar atbildēt, vai kāds no investoriem ir pieprasījis šādas garantijas. Iepriekš Latvijas televīzija ziņoja par 2 sašķidrinātās dabas gāzes termināļa projektiem. Vienu no tiem par termināļa būvniecības Kultē virza akciju sabiedrības Kulte LNG terminal. Otrs ir Kundziņsalas termināļa projekts, ko vēlas attīstīt ASV investors Millennium Energy Partners. Ilja Koziņas, Māris Klūga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.